Жопа. Аккуратно. Посмотри, какие ямы. Ёб твою же мать. Пиздец, тут завалится на жопу. Бля. Твою мать. Интересно, кто там живет, там машины стоят всякие. Блин, такие дороги, о. Короче, jau atbraucām uz pamesto kamaniņu trasi. Nu, nu, ejiet, ejiet, davai. Let's go. Привет. А, короче, надо вот так. О. И так, и так, и так, и так, и так, и так, и так. И оттуда мы приехали. Лаура, вот она. Да. Короче, tur mēs braucām, tur rītīgi šaurs ceļš, un nebija galvenais aizlieguma zīmes, it kā. Un te kaut kas tāds, te ir tiltiņš, un rakstīts privāti īpašums. Bre, dos, tas gnīļa? Tā ka nie ģipa doskam. Jā, nie skirīt. Vēlēs ne trīs sienu, nāc vēl un vidzirdu. Opa, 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 opa. Te rakstīts privāti īpašums, bet jaunat te neviens nedzīvo. Tā, kas tur rakstīts ir, tā, sakops ir Murjāņa kamaniņa trasi. Karoča tāda viņa ir, viņa ir čauri asma, tajā ēkā, es nezinu, kas ir. Wow, tāda viņa ir, jo viņa ir čauri asma, jo tajā trasē ir. Pasaka, tur vēl tāda iet. Karoča, šito varētu atjaunot, īstenībā baigi forši, kāpēc vēl neviens nav atjaunojis. Krūta trasīte. Manā skatījumā šeit ir vērts. Ir vērts atjaunot šito, ne? Smuki, ne? Jāaizē pa visu trasi, ne? Te jau kāds kaut ko ir darījis. Viņi iet pa visiem mežiem. Wow, te var ielūst. Kas tur notika? Nu, visi kopīgi, karši, malcam. Karši, visi kopīgi malcam, bļaģi. Uz šajien. Opa, otrē, kur tā trasa iet. Te ir baigi tumšs. Es ceru, ka varēs redzēt kamerā visu. Es nezinu, cik viņa ir droša. Viņa reāli ir no koka. Viņa principā jābūvē pa jaunam ir. Tas ir dirsā. Asties, kas tik te nav. Kur tu ej? Un kā tu ripos lejā pa to trasi? Sievieta augšā. Karēču Murjāņa kamaniņa trasi atjauno pa hodu. Bet šitā daļa visu trākāki cietus, laikam tur ir sākums. Tur pašā augšā. Un te jāiet lejā. Bet nu jā. Kas? Es eju, ne, pa trasi. Es eju pa... Tu neties tālāk? Nē. Bļā, sievi ir iesprūdus. Kur tu tur iesprūdus esi? Wow. Ej, tu nost. Bļo, vordelic. Karoči, es tur neiešu, bļo. Pizdiec. Ej, tu nost. Aiz pamēģināju po otru pusi aiziet. Un, karoči, nevar.
Keroši nevar iziet. Tā jākāp pāri. Te var izlīst. Bļā. Fuck. Es eju pa šiem. Apakaļ. Kāpēc tu gāji pa to trasi? Es tev kaut kā neredzu. Ā, tu tur? Neticāt, ka es pa tejien augšā kāpu. Te ir tik stāvs un slidens. Reāli viņa kustās tā visa trasa. Tu esi ielīdu uz pakaļā. Es jau zināju, ka viņai ir tukšs dibens. Kereči. Tās jau, kereči, iet pa šajien. Tumsa te ir pamatīgākā. Tu redzēt, neko nevarēs. Nu tālāk būs normāli, ne? Bet es neiešu tālāk, es iešu nākuļ pa zemi labāk. Te ir tie veci dēļi, es esmu pārāk smags tam visam procesam. Galvenais, lai es neiekrītu. Gan jau būs labi.